Kā tas ir? Turēt rokās īstu cūkas sirdi un veikt tai operāciju. Es tiešām nezinu. Bet es zinu, jā, ka Latvijas Universitātes medicīnas fakultātes studenti gan to zina, jo Pasaules sirds dienā viņiem pavērās iespēja šādā īpašā veidā iepazīt sirds un asinsvadu ķirurģiju lielmeistaru pavadībā. Profesionāli, ārsti, protams, arī neatteica padomus un dalījās ar studentiem savā pieredzē. Bet Uldis Birziņš pastāstīs vairāk. Vlada studē medicīnu. Studiju laikā sapratusi, ka visvairāk viņu interesē kardioloģija un kardioķirurģija. Medicīna man patīk jau no bērnības un arī varbūt tā saista nedaudz ar vecākiem. Jā, ka ir medicīniska izglītība un gribas tomēr palīdzēt cilvēkiem, iedot kaut kādu otru iespēju dzīvot to otru elpu. Vlada kopā ar citiem studentiem ieradusies uz sirds un asinsvadu ķirurģijas praktisko iemaņu laboratoriju, kurā pulcējas Latvijas Universitātes vecāko kursu medicīnas studenti. Studentiem tiek dot iespēju operēt īstu cūkas sirdi. Bail nav no tās cūkas sirds? Nē, nav, protams. Tā kā mēs jau sestējas kurs, mēs daudz ko redzējam. Jā. Sirds un asinsvadu ķirurģijas praktisko iemaņu laboratoriju vada ķirurģijas lielmeistari, neatsakot padomu un daloties savā pieredzē ar studentiem, kuriem bija iespēja veikt asinsvadu operācijas, aortas operācijas, nomainīt sirds vārstu un vēl citas procedūras. Mācot citus, tu mācies pats. Tas arī ļoti būtiski. Tev vienmēr jābūt sagatavotam un īpaši mūsdienās, jo jaunie censoņi, es teikšu tā, studenti, rezidenti, viņi ļoti daudz seko līdzi. Tagad ir daudz iespējas gan internetā, gan tam līdzīgi uzzināt tādas jaunumas. Un tas nozīmē, ka tu nedrīkst kļūdīties. Tev ir jābūt vienmēr formā un jāzina pats jaunākais. Vēl tiem gadiem jūs vien vairāk saprotiet, ka jums ir varbūt jāatdod atpakaļ tas, ko jūs esat saņēmis dzīvē. Un man ir bijuši fantastiski skolotāji. Un bez viņiem es nebūtu nekas. Vlada ir sajūsmā par iespēju iemēģināt savu roku operējot cūkas sirdi un aprunāties ar ārstiem aci pret aci. Tas ir pilnīgi neaprakstam fantastiskas emocijas, kas tiešām mums palīdz saprast, vai tas ir mūsu aicinājums. Studenta apmācībām cūkas sirds izvēle nav bijusi nejauša. Cūka sirds ir anatomiski un savu izmēru ziņā ir ļoti tuvu cilvēku sirdī, līdz kaut kādam noteiktam cūkas šim te svaram. Un tādēļ visā pasaulē būtībā ķirurgi, kas mācās, dažādas jaunas metodas apgūst, veic operācijas, trenējās nevis uz cilvēkiem, bet uz cūku sirdīm. Šobrīd Latvijā sirds un asinsvadu ķirurģijas specialitāte izvēlas tikai retais students, bet pieprasījums pēc tiem vienmēr būs, jāņem vērā arī tas, ka cilvēki dzīvo arvien ilgāk. Šodien nu pat es nāku no operācijas, kur mēs izdarījām vienu vēstuļu maiņu kundzei, kurai ir 97 gadi, un mēs druciņi tā kā šaubījāmies, mēs gājām runāt ar viņu. Un es jums pateikšu, viņa ir absolūti gaiša meitene, kur dzīvo viena pati, kur sevi apkopi, kur rūpējās par savu sunīti un atklāt sakot, nu redziet, un tā mēs varam nodzīvot. Un tas ir tas, uz ko mums jātiecās, jo tie 120 gadi mūsdienās tā nav utopija, tā ir realitāte. Kardiologs profesors Andrejs Ērglis priecājas, ka šogad slimnīcā viņa pulkam piepulcējušies 11 jauni rezidenti, jo parasti gadā parādās tikai 2-3 studenti. Ārstu uzsver ir ļoti svarīgi, lai viens topošais ārsts saprastu un redzētu, kādas ir sirds un asinsvadu ķirurģijas iespējas neatkarīgi no tā, kādā jomā viņš pēc tam strādātu. Uldis Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.